Padomju karavīru memoriāls Dubrovina parkā ir galvenā 9. maija atzīmētāja pulcēšanās vieta Daugavpilī. Obligāti demontējamo objektu sarakstā tas netika iekļauts, jo zem tā apbedīti karavīri. Mirstīgās atliekas dažādos laikos pārvietotas pa parka teritoriju, un nu karavīriem patiesi pēdējā atdusas vieta būtu jārod kapos, tā uzskata Daugavpils vēsturnieki. Likums gan nosaka, ka to var rosināt tikai pašvaldība. Turpina Dinī Iemeļjānova. Organizēt Dubrovina parka teritorijas arheoloģisko izpēti, jo ir nepieciešams veikt mirušo pārabedīšanu uz pilsētas kapiem. Šādu aicinājumu pauš Daugavpils universitātes vēstures katedras mācību spēki. 80 gadi mums pilsētas centra apbedījumi, un mēs kaut kā tā savdabīgi gribam sadzīvot. Ja? Tad, kad pilsētas svētkus sarīko šašliks, alus un apbedījumi. Kā tas viss iederās? Melnā marmora monumentā ir vismaz 7 mirstīgās atliekas, un tās tur guldītas 1998. Gadā. Remonta laikā, atklājot, ka padomju okupācijas laikā, tās pārabedītas nebūt ne zem memoriāla, bet parka malā. Procesam to laik līdzesekoja gan Henriks Soms, gan Tālis Ešmits. Daugavpils pilsētā jau bija viedoklis, ka viņus tomēr vajag pārabedīt uz kapiem, nevis atstāt parka vidu. Tā kā no šajā parkā, no vienas vietas, kas bija šī darbu, šis komunikācijas izbūvis vieta, tika pārcelt uz šo memoriālu. Viņš pauš viedokli, ka pārabedīšana notiek tur, kur tādam lēmumam pamatā ir politiskā griba to darīt. Daugavpils pašvaldības vadītājs Andrejs Elksniņš universitātes vēsturnieku vēstuli komentēt atsakās. 2021. Gada vasarā memoriāls Dubrovina parkā tika atjaunots. No minētā memoriāla krīt nost veselas lauskas, un tas pēc būtības kļūs bīstams. Un viennozīmīgi šajā situācijā ir nepieciešams sakopt, un pilsētai to darīt ir absolūts pienākums. Darbus veica pašvaldība, bet tos finansēja Krievijas diplomātiskā pārstāvniecība. Tai pašā vasarā Madonas novadā tika veikta sarkanarmieša mirstīgo atlieku pārabedīšana. Smeļoties pieredzi šajā piemērā, šogad apbedītie tika pārvietoti Jēkabpilī. Vairāku gadu garumā bija ritējusi pārabedīšanas saskaņošana, bet pērnu pavasarī doma pieņēma lēmumu un augustā ekshumācija tika veikta. Un mēs pieņēmām šo lēmumu, un arī iedzīvotājiem mēs sakam, ka visu cieņu, bet viņiem ir jābūt tur, kur ir pārējie karavīri. Nevis izmētātiem pa pilsētu zem ielas un celiņiem. Jēkabpils mērs vērtē, ka iespējams procesu pātrināja tas, kā mainījušās diplomatiskās attiecības Krievijas nerimstošās agresijas Ukrainā dēļ. Taču gan aizsardzības, gan ārlietu ministrijās norāda, ka joprojām spēkā ir 2007. Gada noslēgtā vienošanās starp Krieviju un Latviju, kas nosaka, ka padomju karavīru pārabedīšanas veikšanai ir nepieciešama piekrišana arī no Krievijas federācijas. Saskaņā ar spēkā esošajiem normatīvajiem aktiem padomju karavīru pārabedīšanu nevar veikt bez zemes īpašnieka, šajā gadījumā Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības lēmumu. Tāpat normatīvie akti paredz, ka zemes īpašnieks arī sedz pārabedīšanas izmaksas. Jāatzīmē gan, ka Lietuvā un Igaunijā tikmēr pieņemti lēmumi, kā rezultātā demontēti arī tādi pieminekļi, kas atrodas kapsētās. Piemēram, Tartu līdz ar padomju pieminekļa demontāžu veikta arī mirstīgo atlieku pārabedīšana. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.